Re! Viss ēters ir te! Velosipēdisti cienītāja Saina Viskais brauciens pa Rīgas Jūrmalas veloceliņu pavisam drīz zaudēs lielu daļu zaļās rotas. Gadu desmitiem gari veloceliņu augušie koki atzīti par bīstamiem turpat blakus esošajai dzelzceļa infrastruktūrai. Tuvākajā laikā gandrīz visa veloceliņa garumā plānots izcirst 900 kokus, vairāk stāsts Zanda Ozola Baloda. Sarkans punktiņš pie punktiņa un tā 20 km garumā. Veloceļa Jūrmala Rīga daļā, kas vijas gar dzelzceļu, iezīmēta krietna daļa koku. Vieni aug tuvāk, citi tālāk no sliedēm, un tie visi kopumā gandrīz 900 koki nolemti izciršanai. Daļa šo koku te augusi vairāk uz desmitus gadu. Lēmums par tik lielu koku apjomu izciršanu pieņemts pēc pērn notikuša negadījumu, kas vairāk kā uz 3 stundām paralizēja dzelzceļa satiksmi. Pērna augustā koks nogāzies uz sliedēm netālu no braucošu vilcienu, pāraujot elektrības vadus. Šie koki pieder Rīgas mežiem, taču pieprasījums tos nocirst nācis no Latvijas dzelzceļa. Viens no iemesliem ir tiešām šis te pagājušā gada notikums, kad koks nogāzās, un pamatojoties uz to arī tika veikta šīs darbības, tika nosūtīta vēstule Rīgas mežiem ar lūgumu novēršot potenciālo bīstamību, ko var radīt bīstami koki. Vēl viens pamatojums, uz ko atsaucas Latvijas dzelzceļš, ir bīstamo kravu, ķīmisko vielu un naftas produktu pārvadājumi, kas tiek transportēti pa šo dzelzceļa atzaru. Potenciāli apdraudošu koku izciršanu šādos posmos regulē ministru kabineta noteikumi. Rīgas mežniecības mežzinis Uldis Gaiss norāda, pilnīgi visus kokus pats nav apsakojis, taču tiem, ko redzējis, piekrīt kolēģu vērtējumam, ka šie koki var radīt bīstamību dzelzceļa satiksmei. Koki šajā vietā nesot cirsti kopš 90. Gadiem. Tā ir apse. Pa 90% trupējas, tukšs vidus viņai. Viņi ir arī slīpa šito pusi, redzēt, visi zari ir uz šito pusi viņai. Redzēt, visi tie apaugumi, kas ir ap tiem zariem, tas viss jau ir parāda to, ka tur iekšā ir trupa. Tā kā, nu nav, mums īsti nav risinājumu. Mēs arī negribam paši to darīt. Lai šos kokus atzītu par bīstamiem, tur ir, viņiem ir jābūt garākam nekā attālumam līdz tai tuvākai sliedai. Šim kokam, un tad nākamais ir trīs kritēriji. Vai nu viņš ir slīps, noteikti grādi viņam ir noteikti, vai nu viņš ir trupējis, vai arī lapu kokā viņš ir pārāk tievs priekš savu garumu. Pašlaik gan Rīgas meži, gan Latvijas dzelzceļš viens otram sūta vēstules un mēģina panākt, lai šo darbu darītu otra puse. No šīs vietas kokus ir grūti transportēt, veloceļš nav paredzēts smagajai tehnikai un var sabojāt asfalta segumu. Piebildīšu, ka izcērtot šos 900 kokus, to vietā nav plānots stādīt citus. Zanda Ozola, Balodingus Graudiņš, Latvijas televīzija.